sākam finanšu komitejas sēdi. Šodien mums komitejas sēdē nepiedalās divi deputāti, Dzirdīs Bukaševičs un Mauļovičs Vārts. Jā, tā, mēs esam šodien piecu deputātu sastāvā. Labi, tad mēs sākam izskatīt jautājumus. Pirmais jautājums par Ziemassvētku rotājumu konkursa, izmēdzīgām apiedībā nolikumos pirmāšanu. Mēs jau dzirdējām šo ziņojumu, aicinājām arī kolēģi nepiedalīties, vai kolēģi, ja par šo laiku varbūt ir jautājums kāds tādies. Ja jautājumi... Man ir viens, jā, drīkst. Jā, lūdzu. Pareizi jau izpildītājs minēja, jā. Tas ir mums jāapstiprina nolikums par šo uzbirdzi Viļānu apvienībā, ja, un izsludināt tur, es domāju, tas ir viens lēma projekts pamatā, apstiprināt šo nolikumu, un viss, plus atļaut tur arī var to pielikt otro, bet tas pirmais, ka izsludināt Ziemassvētku rotājumu konkursu, lēmumā, mums jau nolikums jāapstiprina. Nē, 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 tas ir lēma projekta, es skatos tagad, ja. Lēma projektā mums ir tā, ka nauda doma nolēma izsludināt Ziemassvētku rotājumu konkursu uzmirdzi Viļānu apvienībā, apstiprināt Ziemassvētku rotājumu konkursu nolikumu. Nu, skaidrs, nolikumu mēs apstiprinām, jā, un tas ir pamats, un tā fakts par finansējumu arī var tur pieminēt, bet mēs jau neizsludināsim to, izsludinās jau pati apvienība to konkursu. Man jā, tā būtībā, tad aicināsim. Mēs to nolikumu, jā, uz... Pašu lēmumā formulēt. Jā, tieši tā, tieši tā, jā. Jā, tā, aizinu balsot ar to, jā, tātad es arī šo te piezīmi atzīmēšu, jā, tātad, lai izdomēju par to, kad precizēt līdz domes sēdēji lēmumu projektu, lēmumā, izņemot konkursu esprinājumu. Jā, tātad, lai lēmums ir atbūst konkursu. Tātad aicinu balsot par. Tātad es slēdzu balsošanu. Tā, pieci par un vienas dekstres manuāli par. Otrais deba kārtības jautājums par aizmūs manuālās pārvaldes iekšējo reorganizāciju. Runājot par šo jautājumu, tātad mēs arī ziņojam, esam noklausījušies, un tad aicinu arī uzreiz balsot. Tā, Vilim joprojām, jā? Jā, es tātad balsošanu slēdzu, pieci par sistēmā un Vilis Deksnis par manuāli. Tātad seši par virzam uz domes sēdi. Trešais. Par Rēzeknes novada pašvaldības iestāžu klasificēto amatu sarakstā 2024. Gadam apstiprināšanu. Ziņo Silvija Kipļuka. Ir priekšlikums apstiprināt Rēzeknes novada pašvaldības iestādēm klasificēto amatu sarakstu. Tātad centrālā pārvalde, Dricāna apvienība, Kaunaras apvienības pārvalde, Maltas apvienības pārvalde, Nautrēna apvienības pārvalde, Viļāna apvienības pārvalde, Rēzeknes novada sporta skola, Rēzeknes no bāriņties, Rēzeknes no sociālais dienests, Rēzeknes no sociālais aprūpes centrs, daudz funkcionālais sociālo pakalpojumu centrs Vecružiņā, veselības un sociālās aprūpes centrs Viļāni, Rēzeknes no speciālā pamatskola. Un pielikumā ir šie amatu saraksti. Jā, jā, paldies. Vai ir jautājumi? Jā. Jā, lūdzu. Es gribētu precizēt saimniecības nodaļas amatu vienību sarakstu apstiprinājumu. Pieturēties gribētu savām priekšlikumam, kuru bija iesniedzis, ka nodaļā būtu vajadzīgs sagādnieks. Tā kā diezgan apjomīgi darbi ir, kas vajadzīgas veikt tirgus izpētes dažādu preču piegāde, kā teikt, kuras prasa apjomīgu laiku. Es nesaku, ka tagad nekas tas nenotiek, viss ir notiek, bet ir noteikta piemaksa par papildus pienākumu veikšanu autovadītājiem. Bet gribētu pieturēties priekšlikumu, ka notiek tieši piemaksas veidā, kas nepārkāptu 0,30%, kas ir atļauts ar, teiksim, likumu
lai tiktu noteikta tāpat 03 vienība kā sagādnieka, jo tad varētu noteikt konkrēti atrunāt amata aprakstu sagādnieka pienākumiem. Un te, tie tiktu pilnvērtīgāk, kā saka, varētu veikt visas tās funkcijas, kas ir sagādniekam atrunāts. Jo tagad dažreiz sanāk tā, ka nu, es esmu kurjers un tā tālāk, piemaksa ir, bet kad es saku, kad taptu amata vienība sagādnieks ar likmi 03 un taptu amata apraksts sagādnieka. Jā, bet tad man ir tāds jautājums, jā, tātad, kā mēs darbinieku uz šo slodzi 0,3, tad ņemtu darbā darbinieku uz nepilnu slodzi? Es saku, nepalīdzinot budžeta izdevumus nekādus un nemainot, kā saka, ir aprunāts, viņš ir ar to ar mieru, bet tas nemainītu finansiāli neko, bet taptu tā papildus 0,3 slodzi. Un tad mēs formāli viņu turētu vakantu un maksātu piemaksu? Jā, par piemaksu, jā, un sagādnieku amata apraksts. Nu, tas ir tāds, nu... Tad sanāk, ka viņam būs pilna slodze ka šoferam un plus 0,3 ka sagādniekam, un cilvēkam tad sanāks 1,3 slodzes. Jā. Tā nedrīkst būt. Jā, tas vai tā jau nesanāk, saprotiet. Tas nevar būt, tad jāmazina būs, ja tas paliek cilvēku. Jā, lūdzu, Silvija. Ja šajā gadījumā šobrīd tiek apstiprināti šie amatu saraksti, amatu sarakstā pie šīs autovadītāja, nu teiksim, amata vienības ir norādīts, ka viņš veic sagādnieka pienākumus. Un šajā gadījumā, ja tie ir integrētie pienākumi, tad viņus tā arī norāda darba līgumā vai vienošanās, nu teiksim, ir vienošanās, un tad jau arī līgumā konkrēti tiek noteikti šie pienākumi, konkrēti, kas viņam jādara kā sagādniekam. Jo šajā gadījumā deputāta Jevsikovā aizrādījums ir pilnīgi pareizs, jo darbiniekam nevar būt 1,3 slodzes. Pareizi, es jums piekrīstu pilnīgi, ja tā arī praksē būtu, ja tajā līgumā būtu tie integrētie pienākumi. Tad lūdzu... Es laiku uz to brīdi ir tikai šopera pienākumi, integrētos tos nav, vienkārši piemaksa noteikta, un kā es teicu, citreiz tad rodas domstarpības, vai man nav tādas vienības sagādnieka, un man tas pienākumos nav. Tad priešlikums maina grozīt darba līgumu, lūdzu, Silvija. Jā, darba tiesiskās attiecības tiek nodibinātas, tiek noslēgts darba līgums. Darba līgumā arī tiek ierakstīts viss, kas darbiniekam ir jādara. Un šajā gadījumā, ja ir nepieciešamība pēc šiem pienākumiem atrunātiem, tad attiecīgi arī, nu, teiksim, kā struktūra vienības vadītājiem, šie pienākumi jāsaraksta, jāiesniec personālā darbiniekam un attiecīgi viņš to visu iekļaus šajā. Līgumā. Un tad attiecīgi arī līguma nosacījuma nosaka to, ko darbiniekam ir jādara. Ja piekrīt tādam integrētajam līgumam, kā saka, tas viss der man, lai padarīts pilnvērtīgi darbs vajadzīgs nodaļā. Nē, nu, bet šajā gadījumā arī tas ir darbinieks, kuram tas ir tiešais vadītājs, attiecīgi ir jāvienojas par šo pienākumu veikšanu. Protams, ja viņam, teiksim, būs pienākumi, ja viņam tiks piedāvāti grozījumi darba līguma ar šiem pienākumiem, ja viņam būs iebildumi pret šiem pienākumiem, nu, tad tas ir jautājums, kas ir jārisina, teiksim, konkrēti jau ar darbinieku, nevis kaut kādā veidā ar kaut kādiem, teiksim, šāda veidā. Ar šāda veida darbībām, jo šajā gadījumā nosakot šo 0,3 vai 0,5 slodzi, attiecīgi, nu, teiksim, nevarēs to noformēt. Nu, teiksim, tā kā ir šobrīd, jā, nu, attiecīgi tas arī jānoformē, jāpiekrīt. Labi, paldies, Stanislav, lūdzu. Sagīt, lūdzu, vai klasifikātorā šis kā sagādnieks tādā formulējums arī pastāv? Ir kā klasifikātorā. Vai viņš iedzem kaut kādas apakšas? Pastāv. Nu jā, tas ir labi, bet jautājums ir pareizi, jo es domāju, ka arī sagādēs jautājumu tagad lielajā mūsu novodā ļoti varētu būt aktuāli, ja mēs vēl iepirkumus tur zem tā visa tur mēģinām centralizēt, jā, un citas lietas tā, ka tur darbs būtu cilvēkam, jā. Un es domāju otra lieta, kad šoferis ir šoferis vai autovadītājs, jā, viņam ir savi tie pienākumi, kas pēc katru, nu, pēc viņa kvalifikācijas tas pienākās, jā, un uzlikt viņam kaut ko var uzlikt, fakts, ka, jā, bet ja viņš pats piekrīt tam visam, jā. Pabeidz, jā. Es piebilst tikai varētu, kāpēc tas aktualizējās. Protams, jūs visi zināt, ka
pašvaldības policija tiek veidota, jā, tagad būvvalde uz turieni pārceļas, tie visi darbiņi, kas ir jādara, jā, un viņi gulstas tieši uz nodaļas pleciem, un nav kas tieši tos pienākumus dara. Jā, lūdzu, Georgi. Varbūt tur prātīgāk būtu, piemēram, izdarīt 0,7, viņš skaitīs uz kā šofers un 0,3 kā sagadnieks, nevar tādā piemēram? Nē, nu vienkārši tā mazā problēma ir tā, kad auto vadītājiem ir summētais darba laiks. Mm-hmm. Attiecīgi, tāpēc arī tur ir tā ķibele, ka tur ir, nu, īsti arī, teiksim, šis tās nav īsti pareizs, bet, nu, es negribētu teikt, ka viņš nav pareizs, jā, bet ir šī, teiksim, darba līguma noformēšana, jā, tur ir, teiksim, jāpadomā, kā to visu salikt, lai tas būtu, nu, atbilstoši normatīvajiem aktiem un attiecīgi arī tiktu veikti visi pienākumi, kurus ir jāveic šīs nodaļas ietvaros. Jo šeit iet runa tīri par centrālās pārvaldes, nu, to saimnieciskā nodrošinājuma nodaļu, kura nodrošina šīs lietas, teiksim, pārējām nodaļām, tā varētu formulēt. Jā, paldies. Jā, paldies, vai tā. Tad priekšlikums ir, kad paliek kā ir, jā, tā tad, bet ar to, kad sakārto darba līgumu. Jā. Tā, labi, tad aicinu balsot. Slēdzu balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 4. Par atlīdzības domes komiteju priekšsēdētājiem un priekšsēdētāju vietniekiem, domes deputātiem un komisijas locekļiem. Ziņo Ilona Turka. Tātad, pamatojoties uz pašvaldību likumu, valsts un pašvaldību institūcijām atpersonu atlīdzības likuma 5. pantu nolikumu par atlīdzību 20. punktu, par darbu domes pastāvīgo komiteju sēdēs, komisiju padomu darbu grupu sēdēs un citu deputātu pienākumu pildīšanu, pastāvīgo komiteju priekšsēdētājiem noteikti stundas tarifa likmi 19,92 eiro stundā. Komiteju priekšsēdētāju vietniekiem 17,78 eiro stundā, deputātiem 11,38 eiro stundā un komisijas locekļiem 10,67. Jā, es varbūt nokomentēšu par šiem skaitļiem. Tātad, kā jūs zinat, kad atalgojums ir piesaistīts noteikta finanšu gada bāzes algai, tātad pagājušajā gadā bāze bija 1137,46 €, 2024. Gadā 1205,71 €. Un šis pieaugums ir tikai balstoties uz koeficientiem, ko mēs esam apstiprinājuši, tie neviens netiek mainīts, un šis pieaugums ir tikai uz bāzes algas pieauguma rēķina. Tā, jautājumi? Ja jautājumu nav, aicinu balsot. Slēdzu balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 5. Par grozījumiem Rēzeknes novada domes 2022. Gada 15. decembra lēmuma par Rēzeknes novada pašvaldības iestādes centrālā administrācijā amatu un mēnešu algu sarakstu apstiprināšanu pilnajā pielikumā. Rēzeknes novada pašvaldības centrālās administrācijas amatu un mēnešu algu sarakstu ziņos Silvija Kipļuka. Lūgums izdarīt grozījumus un būtība ir tāda, ka šim amatam ir pagarināts projekta realizācijas termiņš un novembrim un decembrim ir jānosaka, nu, šī maksa. Nu jā, tātad būtībā ir tas, kas mums piezīmēs, ir nodefinēts tas, kad ir arī papildus šie te projekta pienākumi, jā, un tas mums ir domas lēmumā, līdz ar to arī tas it kā šietam ir tāds pats pa sevi saprotams, bet mums par to ir jābalso. Tad aicinu balsot. Slēdzu balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 6.
par pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas nākotnes ielā 9 dzīvokļu sakšu 18 dekšāres pārdošana elektroniskā izsole ar aušupējošu soli, ziņo Iveta Ladnā. Ņemot vērā Viļānu apvienības pārvaldes ierosinājumu un saskaņojumu ar sociālā dienesta dzīvokļu speciālistu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar aušupējošu soli. Pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas nākotnes ielā 9 dzīvokļu 18 dekšārēs, dekšārēs pagastā ar platību 68,10 kvadrātmetri. Un izsole sākumcena 1900 eiro. Paldies, jautājumi. Jautājumu nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 7. Par pašvaldības nekustamā īpašuma Brūklenājas Viškānu pagastā pārdošana elektroniskā izsole ar augstspējošu soli. Ņemot vērā Kaunas Savienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augstspējošu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Brūklenājas, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,47 hektāri un atrodas Griškānu pagastā. Un lūdzu apstiprināt izsoles sākumcenu 1100 eiro. Paldies, jautājumi. Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 8. Par pašvaldības nekustamā īpašuma uz Kalniņa Griškānu pagastā pārdošana elektroniskā izsole ar augšupējošu soli. Ņemot vērā Kaunas Savienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augšupējošu soli pašvaldības nekustamo īpašumu uz Kalniņa, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,26 hektāri un atrodas Griškānu pagastā. Un lūdzu apstiprināt izsole sākums cenu 600 eiro. Paldies, jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 9. Par pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Egļu ielā 2 dzīvokļa 23 Lindžos Lindžu pagastā pārdošana elektroniskā izsole ar augšupējošu soli. Ņemot vērā Nautrena apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augšupējošu soli pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Egļu ielā 2 dzīvokļa 23 Lindžos Lindžu pagastā ar platību 34,3 kvadrātmetri un lūdzu apstiprināt izsoles sākumcenu 1400 eiro. Paldies, jautājumi. Jautājuma nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 10. Par pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunatnes ielā 2 dzīvokļas 10 pušā pušas pagastā pārdošana elektroniskā izsole ar augšupējošu soli. Ņemot vērā Maltas apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augšupējošu soli pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunatnes ielā 2 dzīvokļas 10 pušā pušas pagastā ar platību 53,30 kvadrātmetri un apstiprināt izsoles sākumcenu 1700 eiro. Paldies, jautājumi. Jautājumi nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 11. Par pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunatnes ielā 3 dzīvoklis 18 pušā pušas pagastā pārdošana elektroniskā izsole ar augšupējošu soli. Ņemot vērā Maltas apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augšupējošu soli pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunatnes ielā 3 dzīvoklis 18 pušā pušas pagastā ar platību 67,60 kvadrātmetru un lūdzu apstiprināt izsoles sākumcenu 2000 eiro. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 12. Par pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunatnes ielā 4 dzīvoklis 7 pušā pušas pagastā pārdošana elektroniskā izsole ar augšupējošu soli. Ņemot vērā Maltas apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā pārdodot elektroniskā izsole ar augšupējošu soli pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunatnes ielā 4 dzīvoklis 7 pušā pušas pagastā ar platību 68,50 kvadrātmetri, lūdzu apstiprināt izsoles sākumcenu 2000 eiro. Paldies, jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi.
13. Ar pašvaldības nekustamā īpašuma Putrīši Čurnējas pagastā pārdošanu mutiskā izsoli ar augšupējošu soli. Ņemot vairāk kontu sapienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atcerināšanā pašvaldības nekustamo īpašumu Putrīši, kas sastāv no zemes vienības ar platību 4,59 hektāri un atrodas Čurnējas pagastā, un noteikt atcerināšanas procedūru pārdošanu mutiskā izsoli ar augšupējošu soli. Un lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 9800 eiro. Paldies, jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu, 6-1 balsē, virzam uz domes sēdi. 14. Par grozījumiem Rēzeknes noda domes 2023. Gada 5. Oktobra lēmumā par pašvaldības nekustamā īpašuma, kas atrodas Pilskalnā ielā 1 pušāpušas pagastā, izsoles rezultātu apstiprināšanu. Ņemot vērā publiskās un privātās partnerības biedrības, rūpniecības un tirdzniecības atbalsta asociācijas iesniegumu par atteikumu iegūtā nekustamā īpašuma, kas bija izsolē iegūts. Viņi nevēlas to īpašumu, tātad lūdzu atzīt par spēku zaudēšu Rēzeknes nodomes 2023. Gada 5. Oktobra lēmumu, kur tika noteikts, ka izsoles uzvarētājs ir publiskās un privātās partnerības biedrība, rūpniecības un tirdzniecības atbalsta asociācija. Paldies, jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6-1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 15. Par dzīvokļa īpašumu reģistrāciju zemes grāmatā. Ņemot vērā Viļānu apvienības pārvaldes ierosinājumu atļaut 4 dzīvokļa īpašumus reģistrēt zemes grāmatā uz pašvaldības vārdu. Paldies. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6-1 virzam uz domes sēdi. 16. Par piekrišanu nekustamā īpašuma iegūšanai minētājai personai īpašumā Viļānu pagastā. Ziņo Silvija Kipļuka. Ir priekšlikums piekrist nekustamā īpašumā Rasas Viļānu pagastā, kas sastāv no zemes vienības 0,5 hektāra platībā un trim palīgi ēkam ar dzīvojamu mā iegūšanai norādītās personas īpašumā. Persona ir Latvijas Republikas nepilsonis. Jautājumi? Jautājuma nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6-1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 17. Par daļas no nekustamā īpašuma Rāzanas ielā 17. Kaunatā Kaunatas pagastā iznomāšanu zobārstniecības ārsta prakses nodrošināšanai. Inetai Katkovskai, ziņo Silvijai Kipļukam. Ir priekšlikums noslēgt telpu nomas līgumā zobārstniecības ārsti Inetu Katkovsku par pašvaldībai piederošā nekustamā īpašuma Rāzanas ielā 17 Kaunatā, koplatība 18,1 kvadrātmetrs, nomā termiņa līdz 28. gada 30. novembrim. Noteikti telpu nomas pakalpojuma maksa 0,9025 eiro par kvadrātmetru un lietošanas mērķis veselības aprūpes funkcijas nodrošināšanu. Paldies, jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6-1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 18. Par dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunā māja 1, dzīvoklis 1 Dricāno Dricāno pagastā nosacītās cenas apstiprināšanu ziņu Iveta Ladnā. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu, kas atrodas jaunā māja 1, dzīvoklis 1 Dricānos ar platību 59,10 kvadrātmetri nosacīto cenu 2200 eiro. Paldies, jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6-1 balsīgi virzam uz domes sēdi. 19. Par nekustamā īpašuma Līgloči Gaigalavas pagastā nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma Līgloči, kas atrodas Gaigalavas pagastā un sastāv no divām zemes vienībām ar kopējo platību 8,20 hektāri nosacīto cenu 20,100 eiro. Paldies, jautājumi? Jautājuma nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6-1 vienbalsīgi virzam uz domes sēdi.
20. Par nekustamā īpašuma Brūniņa 1, kas atrodas Griškānu pagastā, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma Brūniņa 1, kas atrodas Griškānu pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,27 hektāri, nosacīto cenu 1000 eiro. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 21. Par nekustamā īpašuma Jūtas Kaunupes pagastā nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma Jūtas, kas sastāv no zemes vienības ar platību 1,16 hektāri un 4 būvēm un atrodas Kaunupes pagastā, nosacīto cenu 13 600 eiro. Paldies, jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 22. Par dzīvokļu īpašumu, kas atrodas stacijas ielā 33 dzīvoklis divi maltā maltas pagastā, nosacītā cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu, kas atrodas stacijas ielā 33 dzīvoklis divi maltā ar platību 31,20 kvadrātmetri, nosacīto cenu 2000 eiro. Paldies. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 23. Par dzīvokļu īpašumu, kas atrodas mehanizātoru ielā 15 dzīvoklis 28 Viļānos Rēzeknes novadā nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Rīgas ielā 39 dzīvoklis 3 Viļānos ar platību 56,80 kvadrātmetri, nosacīto cenu 6 400 eiro. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi, virzam uz domes sēdi. 24. Par dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Rīgas ielā 39, dzīvoklis 3 Viļānos Rēzeknes novadā, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Viļānu ielā un nosacītās cenas summa ir 2000 eiro. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Tas uzvārds mēs tiek jāpār. Kāds? Saturētu rakstīts. Pārbaudīt uzvārdu. Jā, labi, pārbaudīsim. Paldies, ka pievērsāt uzmanību. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi, virzam uz domes sēdi. 25. Par nekustamā īpašuma jaunie krītiņa Pērsgales pagastā nodošana atsevināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu jaunie krītiņi, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,23 hektāri. Paldies, jautājumi? Nav. Balsojam. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 26. Par nekustamā īpašuma Violas kandinieku pagastā nodošanās savināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā nekustamo īpašumu, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,30 hektāri. Paldies. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 27. Par nekustamā īpašuma Laukmalas Akstagalā pagastā nodošanās savināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu atļaut atsavināt nekustamo īpašumu Laukmalas ar platību 1,98 hektāri. Paldies, jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdz balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 28. Par nekustamā īpašuma Strautiņa Sakstakala pagastā nodošanās savināšanai minētāja personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā nekustamo īpašumu Strautiņa, kas atrodas Sakstakala pagastā ar platību 7,39 hektāri. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par, vienbalsīgi virzam uz domes sēdi.
29. Par pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas... Māja numur 1. Numur 1 dzīvoklis 6 tūmužos varējuma pagastā nodošana atsavināšanai minētājai personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā dzīvokļu īpašumu, kas atrodas mājā numur 1 dzīvoklis 6 tūmužos varējuma pagastā ar kopējo platību 43,80 kvadrātmetri. Jautājumi? Nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu, 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 30. Par dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Celtnieku ielā 6 dzīvoklis 52 Viļānos nodošanu atsavināšanai minētājai personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsavināšanā dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Celtnieku ielā 6 dzīvoklis 52 Viļānos ar platību 62,30 kvadrātmetri. Paldies, jautājumi. Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 31. Par samaksas samazināšanu minētājai personai par īpašumā piešķirto zemi Ozūlainis pagastā ziņo Marta Vizule. Izvērtējot personas iesniegumu samazināt personai samaksu par īpašumā piešķirto zemes vienības daļu 1,08 hektāru platībā par 50%. Jā. Piekrītam. Piekrītam. Ar lietošanas piešķirto laiku un par darba stāžu lauksaimniecību. Tad jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 32. Par samaksas samazināšanu minētājā personai par īpašumā piešķirto zemi Silmalas pagastā. Izvērtējot personas iesniegumu samazināt personai samaksu par īpašumā piešķirtās zemes vienības daļu 6,11 hektāru platībā par 25%. Jā, paldies, jautājumi. Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 33. Par 2007. Gada 16. Novembra zemes nomas tirfēda līguma numur 16 pārjaunošanu līguma grozījumiem ar minēto personu saistību tiesību pārņēmēju minēto personu un Dricēnu pagastā ziņo Anita Bringule. Labdien, tātad ņemot personas iesniegumu, pamatojoties uz noslēgtā līguma, ņemot vērā civila likuma pantus, pamatojoties uz pašvaldības likumu, ir priekšlikums pārjaunot 2007. Gada 16. Novembra zemes nomas tipveida līguma numur 16 ar personas saistību tiesību pārņēmēju personu, kurš tātad lūdz pārjaunot nomas saistības uz vienu no mantojumām zemes vienībām ar platību 2,8 hektāri un no vienas zemes vienības ar platību 1,93 hektāri persona atsakās. Paldies, jautājumi, lūdzu, Sanislav. Jā, sakiet, lūdzu, tas pamatojums tai pārjaunošanai. Nu, kas tur nāve vai kā tas notiek? Persona. Saņemot mantojuma apliecību, stājas likumīgajā mantojumā un griežas pašvaldībā ar lūgumu pārjaunot esošo pamata līgumu. Skaidrs, paldies. Vēl jautājumi? Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. 6 par vienbalsīgi virzam uz domes sēdi. 34. Par papildus līdzfinansējuma piešķiršanu projekta kultūra izglītojošo pasākumu skaņas, gaismas un vizuālā tēla kvalitātes radīšanu Viļānu mūzikas un mākslas skolas zālē ietveros. Tā, Ivars mums nav, jā, tā tad, bet mēs jālūdzam. Viņai nav jābalso tagad. Jā, tad šo iesniegumu rosināja Viļānu mūzikas mākslas skolas atbalsta biedrība. Es esmu šīs valdes locekle. Un, respektīvi, jau pavasarī jūs atbalstījāt šīs biedrības piedalīšanos lauku atbalsta dienesta projektā un arī akceptējāt piešķirt no Viļānu apvienības pārvaldes budžeta līdzekļiem tātad attiecināmām izmaksām 1000 eiro, bet jau sastādot projektu, projekta kopējās izmaksas bija 10 000 eiro, 237
eiro kopējās izmaksas, respektīvi 237,29 eiro, tās ir neatiecināmas izmaksas, ko es nedrīkstēju tā kā, prasīt un atbalstīt pašvaldībai pie projekta iesniegumu. Jā, un tagad lūdzu Viļānu apvienības pārvaldei palīdzēt un līdzfinansēt šos šo neatiecināmo daļu, kas ir 237,29 eiro, kas nepieciešami, lai īstenot šo projektu, kas patiesībā nesīs šo ieguvumu tieši Viļānu mūzikas un mākslas skolai dažādu pasākumu un koncertu un dažādu citu pasākumu īstenošanai. Jā, un tāpēc projekts ir, tāpēc lēmums ir sastādīts ar lūgumu piešķirt. Jā, lūdzu, es te baku sēžot sapratu, ka tas ir 239 tikai, 29 eiro, jā, jūs teicāt tūkstoši. Tūkstoti sev ir piešķirts kā, kā nu, skaidrs, nē, vienkārši es precizēju to ciparu, jā, tu varēja saprast pēc runas, kā tie tūkstoši. Papildus. Tā, labi, vēl ir jautājumi. Ja jautājumi nav, tad aicinu balsot. Slēdzu balsošanu, 6-1 virzam uz domes sēdi. Tātad līdz ar to šodien arī dienas kārtības jautājumi ir izskatīti un sēdi slēdzam.